Šai sižetā es vēlos atskatīties uz pirms 4 gadiem notikušo mežu dienu. Toreiz es kritizēju korupciju saistībā ar koku stādīšanu. Toreiz no pašvaldības izmaksas tika slēptas pavisam klasiskā ZZS Dobeles novada pašvaldības stilā. Un, nu, man vienkārši tas ir tā uz sirds. Man vienkārši to gribas tagad darīt. Man gribas atskatīties uz to video un pamainīt manu viedokli. Un es pilnīgi piekrītu, ka tagad ir svarīgākas tēmas. Man ir tiešām daudz kas stāstāms par lielo korupciju, pa visām šitām Aihmaņa lietām. Un, nu, vienkārši dažādi, tiešām valstiski nozīmīgāk projekti. Bet man tagad vienkārši gribas atskatīties uz meža dienu, un tāpēc es to darīšu. Un tā centrālā ideja ir tāda, ka vispār kokus pat nevajag stādīt. Pilnīgi pietiek ar to, ka to zāli, nu, blaku, kur grib, lai koki aug kādu laiku nepļauj, un ja tur sāk augt koki, tad nākošreiz viņu pļaujot, tos kokus, kuri tur sāk augt, vienkārši nenopļaut, un tad viņi paši izaugs. Šāda apgaismība man nāca tiešām strādājot dārzā. Un par to es tiešām gana daudz domāju un vēlējos savu viedokli mainīt. Agrāk mans viedoklis bija tā, ka, nu, ja koku stādu var paņemt vienkārši kaut kur no tuvējā meža, kaut kādus mazos kociņus, kas starp lielajiem kokiem aug, kuriem tāpat nav reāla iespēja. Tur lielo koku ēnā izaugt lieliem, ja, var viņus izrakt, atvest un iestādīt. Tas faktiski pat ir nepareizi. Koku tuvumā, ja ir kaut kāda pļava, koki paši no sevis aug. Viņi paši no sevis sāk augt, jo tie lielie koki, viņi izdala savu ģenētisko materiālu, savas sēklas apkārt. Un koki vienkārši paši no sevis iesējās. Tur pat nevajag stādīt, tur faktiski var iekonomēt. Vajag mazliet viņi retāk pļaut, protams. Ja tu vienmēr to zāli tur nopļauj tā pedantiski, ja, tā forši, tad, nu, tad nesāks tur nekas aug. Bet ja dod iespēju tam visam mazētiņa aizaugt, tad tur sāk augt kaut kas. Manuprāt, tieši Dobelē, ja, pretī tam dienesta viesnīcam, tas variants būtu bijis ļoti ideāls. Neviens cilvēks Dobelē nebūtu ne sašutis, ne nomiris no tā, ja tur, tai vietā, kur tagad ir sastādīti koki, nu, kādus pāris gadus, būtu sliktāk izpļauta zāle. Labi, tie jaunie koki, viņi nebūtu tagad tik lieli, kā tie dēsti. Viņiem vajadzētu mazliet ilgāk, lai izaugtu. Bet, nu, viņi tur augtu. Un tur varētu nevis tādus pāris kociņus rindiņā, bet tur varētu arī tādu, nu, mazliet biezāku birzīti izaudzēt. Un to nevis ar papildus izmaksām, bet gan iekonomējot. Jo, nu, protams, ja retāk pļauj, tad ir mazāk jāmaksā zāles pļāvējiem, viņi patērē mazāk benzīnu, mazāk darba laiks, nu tiešām uzvara. Tiešām uzvara, un lietas attīstās pozitīvi. Un tāpēc, nu, kaut kādi ekstrēmie scenāriji, ka viņi tur pat no fondiem naudas piesaista un pa vienu koku tur 10 000 maksā un, nu, tās izmaksas slēpj, ir visi pilnīgi nevajadzīgi. Es uzskatu, ka, nu, vajag, protams, reizēm apzaļumot pilsētas vidi, ka vajag kaut kur veidot jaunus kokus. Tas ir pilnīgi pareizi, jo, nu, ik pa laikam tomēr tā gadās, kad uznāk vētra un ka kaut kur tie vecie koki sagāž vai ka viņi nokrīt, bet, nu, ja tur tuvumā jau ir esoši koki, nu, tad nevajag stādīt tur neko, daba pati parūpēsies. Vienkārši ļaujai tai dabai būt, kāda viņa ir, un miers.
Un tur faktiski pat vēl iekonomē, ja, jo mazāk pļauj, mazāk benzīns aiziet trimerim, nav, kā lai saka, jāvad ar mašīnu klāt no meža kaut kādi stādi, arī tur benzīns iekonomēs, tā kā uz klimata izmaiņu fona, tas arī vēl ir kaut kas labs, viennozīmīgi. Man vispār šo pārdomu fona sāk likties, ka visa tā koku stādīšanas aģitācija ir viens liels fūfels. Uz internetā droši vien būsiet pamanījuši, ka reizēm nu, tiek reklamēts to, ka oj, noziedojiet naudiņu, mēs iestādīsim tur kokus, būs baigi forši, vai arī viņi aicina kaut ko nopirkt, ja? Un tad, ja tu nopirci, tad saka, jā, reku, mēs iestādījām kokus. Ir pat tāds meklēšanas, kā lai saka, nu, instruments, kas pēc lietas būtības dara to pašu kā Google, bet ne tik kvalitatīvi, kurš saucas Ecosia. Un, nu, viņu tas galvenais marketinga instruments ir tas, ka viņi saka, jā, mēs stādīsim kokus. Mēs stādīsim kokus. Tās ir muļķības, nu priekš kam? Ja tuvumā ir koki, tad nevajag kokus stādīt, vajag vienkārši ļaut dabai brīvu vaļu. Cilvēkam nevajag iejaukties, var pat par reizēm bišķiņu nopļaut, jo nu... Jā, bet nu, ja pļaut, tad jāskatās, ja jauni koki sāk augt, tad viņus, protams, nepļaut nost, jā. Nevajag obligāti varbūt dot cilvēkiem pļaut ar garīgām atpalicībām, jā, kuri pat nevar atšķirt kaut kādu garāku zāli no koka, tā arī nē. Un tad viss notiks. Šai sakarībā es uzskatu arī, ka visa šī mežu stādīšana no Latvijas valsts mežiem arī ir vienkārši darba spēka izšķēdēšana. Vienkārši, ja jūs certiet, nu tad atstājiet vairāk tos kokus, tā lai, nezinu, ir pa kādiem 20 vai 30 metriem ir kāds koks, tā lai, nu, katrs, lai tā cirsmā, katrā punktam vismaz kaut kādā 30 metru rādījusā būtu viens koks vai 40, nu kaut kā tā. Varbūt pat vairāk darba, bet nu es tā aptuveni iedomājos. Tā, lai tie esošie koki vienkārši var savu ģenētisko materiālu, savas sēklas, vai kas viņam tur čiekuri ir, vai kas, vai putekšņi, lai viņi var tos izdalīt, un tad tur pats no sevis sāks gana drīz viss attīstīties. Tad pats no sevis tur sāks veidoties mežs un tur sāks augt koki un tur cilvēkam vienkārši nevajag iejaukties. Mēs runājam par kaut kādu darba spēku trūkumu, ja? Un tad tai pašā laikā mēs izšķērdējam mūsu darba spēku tik bezjēdzīgiem projektiem. Nu lūk, tādas ir manas pārdomas. Paldies, ka skatījāties!